Esiet sveicināti raidījumā Latgales speciālā ekonomiskā zona biznesam. Esmu Sintija Lukjanska un trešā raidījuma viesi ir Latgales plānošanas reģiona projekta uzņēmējdarbības atbalsta pasākuma Latgales plānošanas reģionā vadītājs Armīte Teivāne un Latgales speciālās ekonomiskās zonas pārvaldnieka vietnieks Vladislavs Tankēvičs. Sveicināti! Labdien! Pirmajos raidījumos mēs uzzinājām vairāk par Latgales speciālo ekonomisko zonu, kas tas ir, kā tajā iesaistīties, un to, cik svarīgi Latgalē ir piesaistīt ārzemju investorus. Taču šodien runāsim par Latgales dienu un kāpēc šī diena ir svarīga uzņēmējiem, kā arī par to, vai katram piemīt uzņēmēja gēns un kā iegūt šo gēnu un kā, ja nav, tad kā viņu uztrenēt. Tātad vispirms sāksim laikam ar šo brīnišķīgo Latgales dienu. Zināms, ka 8. novembrī šī diena tika aizvadīta, Latgales diena 2023, kuras laikā tika apbalvota Latgales uzņēmējdarbības centra ikgadējā konkursa Latgales reģiona uzņēmēja gada balva laureāti. Tāds, gana garš un nopietnas nosaukums. Pastāstiet vairāk tad par šo Latgales dienu, cik ilgi jau notiek šāds pasākums un kas viņā īsti piedalās. No nosaukuma var saprast, ka tie ir uzņēmēji. Jā. Tātad Latgales diena 2023 tiešām aizvadīta 8. novembrī Rīgā. Jāsaka, gan ar skatītājiem klātienē un dalībniekiem, gan arī ar tiešraidi Delfi Live un arī Latgales plānošanas reģiona Facebook lapā. Šāda pieredze mums jau ir trešo gadu pēc kārtas, kad mēs šāda veida pasākumu rīkojam. Iepriekš Latgales dienu mēs rīkojām, braucot uz Rīgu, vedot gan mūsu amatniekus, gan mūsu uzņēmējus, gan arī mūsu kultūras pārstāvis, māksliniecisko pašdarbību un mākslinieku profesionāļus, lai piedalītos Latgales dienā tieši vairāk Rīgas svētku laikā, lai parādītu gan galvaspilsētas viesiem, gan pašiem galvaspilsētas iedzīvotājiem, kāda tad ir tā mūsu Latgale, ne tikai kā turisma galamērķis, bet arī ar ko nodarbojas Latgalē uzņēmēji un citi darbīgi cilvēki. Un šajā gadā mēs pulcinājām kopā, jāsaka, 33 uzņēmējus, kuri prezentēja sevi, 15 uzņēmēji prezentēja sevi klātienē ar savu produkciju, ar piedalījās arī šajā pasākumā ar savu stendu. Un savukārt pārējie uzņēmēji piedalījās ar savām prezentācijām video formātā vai arī ar saviem publikāciju materiāliem. Un šis pasākums vienmēr tiek veidots gan kā prezentācija pasākums uzņēmējiem, gan kā godināšanas pasākums uzņēmējiem, un, protams, arī saldajā ēdienā vienmēr jau ir kāds arī kultūras pārsteigums. Taču zināms, ka bieži vien valda uzskats, ka viss notiek Rīgā, ko es rīdzinieks braukšu uz to Latgali. Tas sanāca jau trešo gadu, kad Latgale brauc uz Rīgu. Jā. Kāpēc tad īsti šī diena vispār ir svarīga un vajadzīga? Tas ir ne tikai trešo gadu, tad mēs Latgales diena tiek rīkota jau 9. gadu, bet šāda formāta tas bija trešo gadu. Bet kāpēc tas ir vajadzīgs? Lai mēs parādītu gan galvaspilsētas iedzīvotājiem, gan viesiem, kā Latgale ir darbīga, kā Latgale ir uzņēmīga un ka Latgalē bieži vien valdas stereotips, ka Latgalē nodarbojas vairāk tikai ar amatniecību, bet īstenībā jau 10 gadus tiek rīkots Latgales uzņēmējdarbības atbalsta centra konkurss par uzņēmēja gada balvas saņemšanu, un šis konkurss pierādā, ka mums ir ļoti daudz inovatīvu ideju, ļoti daudz dažāda veida gan ražotāju, gan arī cita veida uzņēmēja darbības pārstāvju, kas spēj piesaistīt ne tikai Latgales uzmanību, bet visas Latvijas, Eiropas un pasaules uzmanību. Un līdz ar to mēs rīkojam arī šo konkursu, lai tad parādītu, kas tad notiek Latgalē. Tad kādās nākas vaicāt, kādās nominācijās šogad tika pasniegtas balvas un kas viņas tad īsti saņēma? Jā, tad pirmais, ko vēlējos pateikt, ir, kā Latgales uzņēmējdarbības centrs apbalvo savus labākus uzņēmējus jau 10. gadu pēc
kartes. Ja? Un šobrīd apbalvošana notika 8 nominācijās, un kā pirmo gribētu minēt, gada speciālas ekonomiskas zonas uzņēmums Latgale. Šī nominācija mums parādījās pagājušajā gadā, tad mēs apbalvojam 2. gadu, un šogad Lauras Plūca ar Rezeknes speciālas ekonomiskas zonas uzņēmums ir Verems. Vēlos atzīmēt, ka nominācijas pretendentu vidū bija 2 uzņēmumi. Latgales speciālas ekonomiskas zonas uzņēmums Sija Papavūt, kas ir jauns uzņēmums, bet 5 gadu laika darbības laikā sevi ir pierādījis kā strauji augošu un inovatīvu uzņēmumu, kas piedāvā daudzveidīgu produkciju, koka kubuļus, paneļus, granulus un briketes, moduļu mājas un arī daudz citu labu produktu, kas tiek eksportēts principā gan pa Eiropu, gan arī pa visu pasauli jau šobrīd. Un tad runājot par Rezeknes speciālo ekonomisko zonu uzņēmumu Verems, viņš specializējas mežastrādē, kokapstrādē, kokmateriālu iepirkšanu vairumu tirzniecību uzņēmums. Tika izveidots 1996. Gadā kā Finiera klūča iepirkšanas punkts Rezeknē līdz izauga par vienu no lielākajiem nodokļu maksātājiem reģionā, un šobrīd šī uzņēmuma darba ir atraduši vairāk nekā 300 cilvēku. Jā, un es zinām, ka uzņēmums turpina attīstīties, un es domāju, ka būs vēl daudz vairāk darba vietu Latgales reģionā radījušies uzņēmumus. Tad runājot par pārējām nominācijām, tad nominācijas gada ražošanas uzņēmums balvu šogad saņēma 2 uzņēmumi, jo bija pietiekoši līdzvērtīgi un bija ļoti grūti komisijas noteikt, kur tad ir īsti labākais, un tad saņēma pirmo balvu Sija Rezeknes gaļas kombināts un no Rezeknes un arī Sija Ziglera mašīnbūva no Daugavpils. Sija Ziglera mašīnbūva starp citu ir arī Latgales speciālas ekonomiskas zonas status. Sija Ziglera mašīnbūva dibināta 97. Gada un labi zināms, ka viens no pirmajiem Latgales uzņēmumiem, kas īpašu uzmanību veltīs darbinieku labbūtībai. Tāpat uzņēmums ir viens no vadošiem darba devējiem Daugavpilī, un tā darbības pamatvirziena ir mašīnbūve, metālapstrāde un automobiļu detaļu ražošana. Savukārt, Sija Rezeknes gaļas kombinācija ir gaļas pārstrādes uzņēmums, kas ražo produkciju pēc Senteu tradīcijām un receptiem. Dibinās 2001. Gadā, un šobrīd pēc saražotas produkcijas apjoma tas ieņem vadošas pozīcijas Latvijā. Pašlaik kombinātā un ar to saistītos uzņēmumus ir nodarbināti vairāk nekā 700 darbinieku, kā arī tiek ražoti 300 dažādi produkti. Uzņēmums nepārtraukti turpina attīstīt. Tad runājot par trešo nomināciju, tā ir nominācija gada lauksaimnieks. Šogad šo balvu saņēma arī 2 nominanti, līdzīgā situācija, kā ar gada ražošanas uzņēmumi, arī bija tietiekoši grūti noteikt, kurš ir labākais, un otrais interesantais moments, kā bija 2 uzņēmumi ir no balvu novada. Tad runa iet par zemnieku saimniecību Riekstiņu un zemnieku saimniecību Kotiņu. Zemnieku saimniecība Riekstiņa izveido 92. Gadā un atrodas balvu novada Baltinavas pagastā. Saimniecības pirmsākumos tika apstrādāti 1,5 hektāri zemes, kas gadu laikā ir izauguši līdz 4200 hektāriem apsaimniekojamas platības, nodrošina darbu gandrīz 60 strādājošiem, kas priekš lauksaimniecības uzņēmuma ir pietiekoši daudz. Tad Riekstiņa ir stabils ģimenes uzņēmums, jo saimniecības darbībā iesaistīta visa viņu ģimene. Tad Sija Kotiņa atrodas arī Balvu novadā, Šķilbenu pagastā un ir viens no lielākajiem Latvijas seklaudzētājiem, un tas apgrozījums pērn sasniedzis teju 3 miljonus eiro. Saimniecība 90. Gadu laikā tika izveidota uz 14 hektāriem zemes, bet tagad apsaimnieko 3000 hektāru. Tad abi 2 uzņēmumi kopā apsaimnieko vairāk nekā 7500 hektāru. Tas ir ļoti, teiksim, tāds tā kā nozīmīgs apjoms priekš Latgales. Tātad runājot par nomināciju 4. Gada inovāciju, šogad galvu saņēma neliels uzņēmums Sija Safira L, kas ir augu valsts izcelsmes produktu pārstrādes un konditorijas bezglūtēna ražošanas uzņēmums no Rezeknes novada. Augļu ogu un dārzeņu pulveri tiek radīti, izmantojot saudzīgas kaltēšanas temperatūras, ļaujot saglabāt tajos ne tikai smaržu un garšu, bet raksturīga konkrētajiem auglim vai dārzenim, bet arī vērtīgas vielas. Uzņēmums piedāvā augļu
ogu un dārzeņu pulveru veganiskos un bezglutēna konditorijas izstrādājumus un arī degustācijas. Mm-hmm. Jā, varbūt tad kopā mēs bijām saņēmuši vairāk nekā 50 pieteikumus visās nominācijās. Un gribu paturpināt arī ar citām nominācijām, un viena no ļoti svarīgām nominācijām Latgalei noteikti ir gada mājaražotājs. Un šajā nominācijā balvu šogad saņēma Līvānu ķiplūks, Sijā Revima, un tas ir vietējais mājaražotājs no Līvānu novada. Jāsaka, tas ir ģimenes kopdarbs, jo ar mīlestību audzēti ķiploki un ražoti produkti tiek tieši ģimenes lokā. Un nu jau no pirmajām 40 burciņām jau līdz 1000 burciņu jau šie mājaražotāji ir saražojuši. Un ar katru burciņu aug gan piedāvājuma dažādošana un arī aug arī pats apjoms. Un jāsaka, ka šis mājaražotājs izmanto izejvielas tikai no pašu audzētajiem un Līvānu novadā iegūtiem izejvielām. Vienmēr Latgale ir lepojusies arī ar gada amatniekiem. Un šogad gada amatnieku titulu saņēma Elvīra Škutāne. Elvīra Škutāne darbojas Krāslavas novada amatniecības centrā un ir stikla dekoru darbnīcas meistere. Un viņa ir ļoti spilgts piemērs, kā no sava iemīļotā hobija tad var pārvērsties savā uzņēmējdarbībā, jo Elvīra sāka veidot sākumā vitrāžas, izmantojot Tiffany tehniku, un tas notika tikai pirms pāris gadiem. Bet nu, šis hobijs jau ir tapis par savu uzņēmējdarbību, un līdz ar to viņas stikla vitrāžas, vitrāžas svečturi, logu dekori un citi darinājumi jau ir ļoti daudzās cilvēku mājās un krāšņo viņu mājas. Mēs šajā pasākumā arī vienmēr gribam pozicionēt Latgali kā turisma galamērķi. Un tieši arī tāpēc šāda viena no nominācijām ir gada jaunākais turisma pakalpojums. Un šogad šajā nominācijā balvu saņēma viesunāms Villa Fortuna, tas ir Sijā Triton. Un pats viesunāms atrodas Ludzas novadā. Un tas jāsaka ir dizaina viesunāms Villa Fortuna, tikko pēc ļoti kvalitatīva remonta un neatkārtojamiem dizaina elementiem ar dizaina mēbelēm. Tātad meklējams mūsu vecākajā Latvijas pilsētā Ludzā. Un atpūtē tiek piedāvāts plašs telpu aktivitāšu klāsts, kas tad arī spēj piesaistīt turistus. Un ne tikai turistus no Latvijas, bet arī no Eiropas un citām pasaules valstīm šobrīd. Un Latgalē ir ļoti uzņēmīgi cilvēki. Un jāsaka, tāpēc viena no nominācijām tiek veidotā tieši saistībā ar remigrantiem, kuri atgriežas dzīvot Latgalē, un tas ir uzņēmīgākais gada remigrants, kas Latgalē ir uzsācis darboties. Tad šajā gadā balva tika Maijai Krasnai no Sija Mīrs, jo viņa ar savu vīru ļoti uzņēmīgi, radoši ir uzsākuši atdzīvināt Ārdavas muižu. Un jāsaka, pirmie klienti jau spēja izbaudīt šajā vasarā Ārdavas muižā ļoti daudz dažādas aktivitātes, ko piedāvāja atraktīvie saimnieki. Un viņi tad ar savu īpašo stāstu par sevi veido šo jauno Ārdavas muižas dzīvi. Un jāsaka tā, ka jau otro gadu mums ir arī spēcbalvas šajā mūsu Latgales dienā un tieši šajā nominantu godināšanas reizē.
Un šogad vienu speciālo balvu pateicības rakstu saņēma arī Saļimunds Ķipļuks no Ludzas novada, kas ir visiem ļoti pazīstams amatnieks. Un, jo Saļimunds Ķipļuks visu savu darba dzīvi, visu savu mīlestību, darba mīlestību ir atdevis, lai iemācītu, kā pārmantot un saglabāt senās prasmes. Un tieši viņš vairāk vai mazāk nodarbojas ar virvju vīšanu un ir kļuvis populārs ar savām peternēm. Un Saļimunds Ķipļuks tika pagodināts ar pateicības rakstu, bet augstāko atzinības rakstu par mūža ieguldījumu kultūrā šogad saņēma Regīna Osmane, kas ir ilgadējā Daugavpils un visas Latgales kultūras darbiniece un mūsu Daugavpils vienības nama bijusi vadītāja, kas tad arī sargājusi kopusi mūsu Daugavpils kultūras dominanti un visas Latgales kultūras dominanti vienības nama. Nu, jā, tas ir par mūsu šī gada uzvarētājiem. Nu, skaidrs ir viens, kad šie astoņi nominanti un attiecīgi vēl spēcbalvu ieguvēji, nu, tie ir tie paši radošākie un darbīgākie cilvēki, kas darbojas tieši Latgales reģionā. Taču saprotams, ka nu, kandidāti bija gana daudz, veseli 50 vai pat vairāk kā 50. Vairāk, kā tad vispār žūrijas locekļiem izvēlēties tos pašus labākos? Varbūt pavisam nelielu lietas, ka jums vēl ir citi arī jautājumi, kas būtu jāapspriež. Jā, katru gadu tiek izstrādāts šis nolikums, kas tiek pirms konkursa arī izsludināts publiskajā vidē, un tad uzņēmējus var pieteikt gan pats uzņēmējs, gan arī kāds cits aizpildot šo anketu. Un katrai nominācijai ir arī izstrādāti kritēriji, un tad salīdzinot šos kritērijus, tad, kā jau katrā konkursā jāsaka, tad tiek iziet cauri šiem vērtējuma kritērijiem un tad izsverts. Jo citreiz ir ļoti grūti, Vladislavs piekritīs, ļoti grūti tad izsverties. Tāpēc arī mums divās nominācijās šogad bija divi uzvarētāji, jo vienlīdz mēs runājām gan par kotiņiem un riekstiņiem kā gada lauksaimnieku. Tāpat mēs arī pie ražošanas uzņēmuma nevarējām nolemties, kas tad te būtu vairāk atzinējums, vai Rēzeknes gaļas kombinācija, vai Ziegleru mašīnu būve. Un tāpēc mums bija divi nominanti šajās divās nominācijās. Nu, taču zināms, ka Latgales diena tiek rīkota projekta uzņēmējdarbības atbalsta pasākuma Latgales plānošanas reģionā ietvaros. Tad vairāk par šo pašu projektu, kādas aktivitātes tiek ieviestas pašlaik? Jā, es jāsaka, ka šis Eiropas ekonomikas zonas atbalstītais projekts ir ļoti nozīmīgs mūsu reģionam, jo tieši vērsts uz uzņēmējdarbības vides uzlabošanu un uzņēmēju pratības, finanšu pratības, spēju attīstību. Un šajā projektā tiek iesaistīta ļoti plaša mērķa auditorija, sākot no bērndārza vecuma līdz pat nenoteiktam vecumam visi, kuri nodarbojas ar uzņēmējdarbību vai grib uzsākt kādu no uzņēmējdarbības formām vai attīstīt savu kādu biznesa ideju. Jo šajā projektā mums viena no lielākajām, specifiskākajām tādām aktivitātēm ir interešu izglītības programmas izstrāde un ieviešana es uzņēmējs izglītības iestādēs Latgalē. Un šobrīd mēs varam pateikt to, ka jā, šī programma ir izstrādāta četrās vecuma grupās, gan bērntārza vecuma, gan 1.-4. Klašu skolēniem, gan 5.-9. Klašu skolēniem, vidusskolēniem, un šobrīd tā tiek ļoti veiksmīgi ieviesta 80 Latgales skolās, kas ir ļoti liels cipars, 80 skolās no projekta tiek finansēts šis interešu izglītības pulciņš, un kopā tie ir 106 pulciņi. Un šo pulciņu realizāciju mēs noslēgsim līdz šī gada decembrim un ļoti ceram, ka arī jaunajā gadā, pirmajā pusgadā spēsim vēl vienu lielu tūri šādu pulciņu palaist. Un tas ir tas, kas saistās tieši ar bērniem un jauniešiem, jo ļoti svarīgi ir tad
mainīt vispārējo sabiedrībā domāšanas veidu, attīstīt šo uzņēmīgo garu, lai tad pēc 15-20 gadiem mēs saņemam pilnīgi citu paaudzi ar citu domāšanu, jo Vladislavs piekritīs, ka šobrīd arī bērni noteikti tavā bērndārzā sāk apgūt šo programmu un tad bērni nāk mājās un jau pēta cenas un skatās un māca vecākus. Māca vecākus un mēs jau redzam arī darba biedru vecāku čatiņos, ka mūsu bērni šodien jau cenu zīmes zīmēja, mūsu bērni bija izpētes gājienā uz kafejnīcu un tā tālāk mazākie un tad sāk atšķirt vajadzības un vēlmes, kur tad mamma ar tēvaņiem naudu vai tiešām tikai bankomātā var izņemt. Un tad katram vecumposmam, protams, atbilstošas ir šīs nodarbības un jāsaka liela paldies Junior Achievement Latvija un mūsu sadarbības partneriem no Akdaras reģionālās pašvaldības un Junior Achievement Norvēģijā, kas izstrādāja šo mācību programmu, izstrādāja ļoti kvalitatīvu rokas grāmatu ar mācību saturu, lai tas būtu kā palīga materiāls pedagogiem, lai pedagogi varētu iet uzreiz pie bērniem un izmantojot visus šos materiālus, tad arī organizētu šīs nodarbības. Tā ir viena no specifiskākajām aktivitātēm, bet, protams, mums ir ļoti daudz dažādas citas aktivitātes uzņēmējiem, kas tie ir gan dažādi izglītojušie semināri, tie ir arī pieredzes apmaiņas braucieni, tie ir kā jau arī dažāda mārketinga aktivitātes, un vēl ir ļoti svarīgi saprast to, kā arī pašvaldībai ir ļoti liela loma uzņēmēju darbības vidas attīstīšanā. Un tāpēc mēs ļoti lielu arī uzmanību šajā projektā veltam tieši pašvaldību darbinieku izglītošanai un kā tad pašvaldībā varētu veicināt šo uzņēmēju darbības vidas attīstību. Un sistemātiski jau kopš 21. Gada notiek ļoti daudz dažādas aktivitātes tieši gan pašvaldībām, gan arī pašiem uzņēmējiem, lai šie semināri mums ir bijuši gandrīz vienmēr digitālā vidē, noskatāmi šobrīd arī ir Latgales plānošanas reģiona mājaslapā. Ļoti dažādas tēmas, sākot no dokumentācijas kārtošanas uzņēmējdarbības būvas uzsākšanas, beidzot ar mākslīgo intelektu un ar dažādiem digitālajiem rīkiem un par biznesa ideju attīstību un tā tālāk. Bet jāatzīmē arī to, kā projektā liela vērība tiek pievērsta tieši jauniešiem. Un pavisam nesen, pagājušajā nedēļā Rēzeknē, noslēdzās viens no jauniešu mentoringa pasākumiem, lai jaunieši spētu arī vairāk aktivizēties un domāt par dažādām biznesa idejām un kā šīs idejas realizēt, tad arī jauniešiem tika piedāvāti mentori, un kuri palīdz tad arī noteiktos jautājumos, kaut kādos problēmu jautājumos. Tāpat arī dažādas nometnes jauniešiem tiek piedāvātas un citi pasākumi. Biznesa ideju konkurss, jā, tūlītās pat būs decembrī izsludināts jauns biznesa ideju konkurss, noteikti izmantojiet izdevību, jo pieci labākie biznesa ideju autori tad brauc pieredzes apmaiņas braucienā uz Akderas reģionālo pašvaldību, iepazīstas ar ļoti līdzīgām biznesa idejām, un tad varbūt tas ir tas lēmes brauciens, kad var atrast arī sev sadarbības partnerus līdzīgi domājošos, un citreiz gadās tā, ka šāda veida braucienos ne tikai tajā valstī, uz kurienā aizbrauc atrot sev sadarbības partnerus vai saviem kādam savam citam kaimiņu uzņēmumam labus sadarbības partnerus vai savam biznesa draugam sadarbības partnerus, bet arī savā starpā braucot izveidojas tik ļoti labas saites, ka pēc tam ir ļoti labi biznesa partneri, te patās izrādās blakus. Tomēr varbūt nedaudz sīkāk un detalizētāk par šīm izglītības programmām, kas ir šīs uzņēmējdarbības jomā. Saprotu, tātad 80 skolas ir iesaistījušās, 106 pulciņi.
Kas varbūt, ko tad bērni varbūt apgūst šajos pulciņos? Saprotams, bija piemērs minēts par to, ka viņi tā kā pēta šīs cenu zīmes. Saprot, ka tētis varbūt naudiņu no maka gluži neizvelk, bet viņš aiziet kaut kur uz 8 stundām strādā un tad dabū par šo, tā kā, varbūt pat vairāk stundām šo atalgojumu un tad viņš dabū to naudiņu makā un bankomātā. Kas var, ko vēl bērni varbūt šobrīd uzzina šajās izglītības programmās? Tas bija tikai tāds kā neliels piemērs, jo katrā izglītības programmā ir izstrādātas saturs 20 tēmām, un katram vecumposmām šīs, protams, tēmas ir sarežģītākas un sarežģītākas, bet ļoti daudz tēmas ir par uzņēmēju spēju attīstību, par komunikāciju, par līderību, jo tas ir tik svarīgi, lai vienkārši to uzdrīkstētos, vienkārši uzsākt, par to, kā šo biznesa ideju atšķetināt, kā viņu atrast, kā uzšķilt šo biznesa idejas dzirksti, kā nodibināt savu uzņēmumu, kā vecāko klašu skolēni gatavo arī nelielus biznesa plānus jau šīs idejas realizācijai. Un vecāko klašu skolēni mācās un skatās arī, kā atrast sadarbības partnerus, kā meklēt noieta tirgus. Ļoti daudz dažādas tēmas, tās ir 20 tēmas katrā vecuma posmā, līdz ar to ļoti būtu, protams, ideālā variantā, kā cilvēks spētu no šīs, teiksim, no bērnu dārza tēmām izmācīties līdz pat vecāko klašu tēmām. Līdz ar to rastos viena liela kopaina, kā tad mēs varētu attīstīt savu biznesa domāšanu un finanšu pratību. Un mēs jau dzirdējām arī atgriezenisko saiti no vecākiem. Tad, kad nāk arī mājās vecāko klašu skolēni, tad viņi saka, ka mums pašiem ir nepieciešama tik daudziem šī kaut kāda vēl papildus izglītība tieši šajā jomā. Taču es domāju, ka jūs visticamāk varbūt esat dzirdējuši, ka Latvija ir tāda daļa sabiedrības, tāda tā kā pulpēži, kas uzskata, ka Latvijā viss ir slikti un kas es par uzņēmēju? Es taču neko nevaru, uzņēmējs tur ir visiem, tur ir, nezinu, sarunāts pa draugam un kas tik vēl ne. Taču īstenojot dažādus pasākumus arī šos izglītības programmas bērniem un jauniešiem, kā jūs domājat, vai 21. Gadsimtā šai jaunajai paaudzei ir iedzimis kaut kāds uzņēmēja gēns? Vai arī tad attiecīgi, ja es piedzimstu, izaugu, saprotu, man nav tā uzņēmēja gēna. Vai es strādājot un izglītojoties varu tā kā uztrenēt šo uzņēmēja gēnu sevi? Es gribētu sākt ar to, ka laikam, lai izskaidrotu to visu pamatu, vai nedaudz pārfrāzēt Tomasa Edisona, kas lielākais Amerikas izglītotājs frāzi, ka ģeneralitāte ir 98% smaga darba. Tāpēc manā skatījumā ir, ja pareizi, teiksim, pareizi sākt ar izglītības lietām, arī motivēt bērnus no pašiem sākumiem, no bērnu dārza un tā tālāk skaidrojot, jo tas principā arī nav nokritis nekas no zila gaisa. Šī programma, kuru realizē uzņēmēja atbalsta pasākumu Latgalē, viņa ir tapusi pirmsākumos no Latgales uzņēmēja darbības centra. Mums bija tāda nelielā programma, kuras ietvaros mēs apmeklējam katru rudeni 15 skolas Latgales reģionā. Un mēs bijām sapratuši, tajā brīdī vēl Junior Achievement nebija pietiekoši aktīvs reģionā, bija noteikti tās skolas, bet mēs krasi redzējām tajās skolās, kur Junior Achievement darbojās, tur pilnīgi cita saruna ar bērniem, viņi iet uz kontaktu, viņi vairāk komunikāli, viņi atbildīgi, viņi kaut ko grib, viņi vēlās attīstīties, un mēs sapratām, ka mums vajadzēja ar teiksim, paņemt varbūt kaut kādu labu piemēru, kas ir bija Norvēģija jau izstrādāts, neizdomāt neko jaunu, bet mēs kopā sadarbojoties ar Norvēģija partneriem, paskatījāmies, kas notiek pie viņiem, aizbraucam, viņi atbrauca pie mums paskatīties, kā tas izskatās pie mums, parunā ar vietējiem junioriem, šimen, teiksim, parunā ar skolotājiem, ar bērniem, un saprata, kuru, teiksim, to pielāgotāko programmu, kādā formā izvēlēties un izveidot Latgales reģionā. Un manā skatījumā tas arī ir tas smags darbs, ko sagaida un ko vajadzētu darīt, pieņemsim, Latgales plānošanas reģionam, teiksim, lai palīdzētu no pirmsākumiem bērniem, lai viņam parādītos ideja, kā varbūt vajag tomēr skatīties uzņēmējdarbības virzienā, jā, un mēs no savas puses arī piedāvājam produktus Latgales plānošanas reģionos ne tikai pašiem bērniem. Mums ir gan Latgales uzņēmējdarbības centrs, SOP Latgale, mums ir Latgales speciāla ekonomiskā zona. Tātad, principā, jebkurā brīdī, jebkurā stadijā mēs varam sniegt noteiktu palīdzību
uzņēmējiem. Jā, tad sakot ar bērnu dārzu, tālāk mums ir arī bija, un arī es ceru, ka būs arī tālāk kanta programma jauniem uzņēmējiem. Tālāk mums ir Latgales speciāla ekonomiska zona, kas dod nodokļu atlaides investoriem. Tad mēs mēģinām šo visu uzņēmēju darbības vidi pilnā spektrā, nu, saviem spēkiem, cik varam atbalstīt un attīstīt, jo savādāk mums visiem ir jāsaprot, ka pats galvenais cilvēks valstī ir uzņēmējs, jo viņš maksā nodokļus. Neviens cits nodokļu nekrīt no gaisa, nodokļus nesaražo Latvenergo vai kaut kas tāds. Nodokļus veido ražojošie un pamatā eksportējuši uzņēmē, kas spējīgi piesaistīt lielāku nodokļu apjomu, veidot darba vietas. Un tāpēc tā, bet tā sistēma, lai viņa veiksmīgi strādātu un attīstītos, viņa jāveido no pašiem pirmsakumiem. Jo mēs šobrīd, diemžēl, atpaliekam gan no Igaunijas, gan no Lietuvas, tieši kopējo uzņēmumu skaita ziņā. Jā, un tad attiecīgi. Tas, protams, ir viens no virzieniem, pie kurā ir jāstrādā, lai attīstītu uzņēmējdarbību. Ir, protams, arī citas lietas, tādi, ka jālabo nodokļu sistēmu, jāmazina darba spēku nodokļu. Ir citas lietas, ir labi jāpiestrādā pie energoresursiem, lai mūsu uzņēmējiem eksportējušiem būtu iespēja konkurēt ar tuvākām valstīm, teiksim, Lietuvu, Igauniju un Poliju pieņemsim, kas varētu ražot līdzīgas preces, bet nu, atbalsta ziņā un runājot atgriežoties atpakaļ pie uzņēmēja gēna, es tomēr uzskatu, ka, protams, ir droši vien kā cilvēki, kuriem uzņēmēja darbība veicās vieglāk, jo viņam ir kaut kādas dabiskas dotības, bet pēc būtības darbs ir darbs, un es uzskatu, ka normāli attīstītos strādājot, mācoties un tā tālāk var ļoti veiksmīgi nodarboties, kļūt par labu uzņēmēju un ļoti veiksmīgi nodarboties uzņēmēja darbību. Un no uzņēmēja darbības nav jābaidās. No savas puses aicināšu vienu skatītāju ar otru pusi ekrānam meklēt sevī šo uzņēmēju gēnu, ja nav, tad meklējam iespējumu un tās radām. Paldies jums, ka atradāt laiku un atnācāt šodien pie mums. Vēlos informēt jūs, dārgie skatītāji, kad šis bija jau trešais raidījums no par Latgales speciālo ekonomisko zonu no 4 raidījumu cikla. Uz tikšanos jau nākamajā pēdējā raidījumā un tad uz tikšanos. Visu labu!